Re, viss ēters ir te! Un arvien vairāk mājsaimniecību Latvijā par pamatu apkuras mehānismu ir tīpaši pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā izvēlas uzstādīt mājoklī siltumsūkni. Taču tas saistīts ar ievērojumu elektroenerģijas patēriņu. Un tādēļ siltumsūkņu lietotājiem valdība piedāvās kompensāciju par patērēto elektrību. Iecerēts, ka mājsaimniecības, kuras mājokļus silda ar siltumsūkņiem, varēs saņemt kompensāciju par elektroenerģijas patēriņu virs 500 kWh. Kompensācijas apmērs būs 50% no elektrības cenas, kas pārsniedz 16 centus par kilovatstundu, bet nelielāks par 10 centiem par kilovatstundu. Lai pretendētu uz šo atbalstu, pašvaldībā jāiesniedz apliecinājums, ka mājoklī patiešām uzstādīts siltumsūknis, un atbalstu varēs saņemt no 1. Oktobra līdz nākamā gada 30. aprīlim.